Acu skatiens, sēkura bez vārdiem ļauj noprast par vismalkākajām sajūtu niansēm, kuras cilvēki izdzīvo ikdienu, no priecīgas līdz pat bēdu sagraustai un kustības. Tas viss kopā veido tēmas, kuras ir svarīgas un saprotamas visur pasaulē. Tāda ir ikviena pasaulē pazīstamā spāņu pantomīmas režisora, aktiera un pasniedzēja Karlosa Martinesa veidotā izrāde. Latvijā viņš viesojas jau 9. reizi. Šoreiz te atvedis 3 dažādas izrādes – Mīlestība bez vārdiem, Mirāža un Mana grāmatu grāmata. Pantomīmā mākslinieks jau darbojas vairāk nekā 30 gadu. Kad es biju jauns, es vienmēr vēlējos kļūt par aktieru, bet tai pat laikā es gribēju runāt visās pasaules valodās. Kā to visu sakombinēt? Pateicoties pantomīmai, es esmu bijis daudzās valstīs, rādījis teātri bez vārdiem, bet visi mani sapratuši. Nu pat Karlosa Martinesa izrāde Mana grāmatu grāmata bija iespēja noskatīties Talsos un Kuldīgā. Tā būs skatām arī Ogrē. Par Manu grāmatu grāmatu mākslinieks sauc Bībeli. Ar to viņam pašam ir īpašas attiecības jau no bērnības, jo tās ir arī viņa atmiņas par māmu. Bībele ir arī mīma iedvesmas avots. Daudzi no maniem stāstiem ir balstīti uz Bībeles filozofiju un vērtībām. To mēs ikdienas dzīvē nedrīkstam aizmirst. Mana mamma vienmēr teica, ja kādu dienu tu kaut ko darīsi ar Bībeli, neaizmirst ielikt iekšā humoru, lai cilvēki varētu smieties un priecāties arī par Bībeles stāstiem. Un smiekli zālē nerima visu izrādes laiku. Saikne ar skatītājiem gan lieliem, gan mazajiem nepazuda ne mirkli. Te, kad viņš mājā, man patika, kad viņš savu seju bolēja, un mēs arī smējāmies. Es esmu pirmā reizi redzējis, ka ir kas cilvēks mēmi runā. Pantomīma ir vispār interesants mākslas veids, izteiksmes veids, kurā bez vārdiem spēja nodot kādu informāciju. Un tas, ko mākslinieks savā praksē dara, turklāt, nemaldos, viņš ir bijis arī mācītājs, viņš savu šo vēsti grib pausties ar šādu mākslas veidu. Es domāju, tā ir tāda ļoti specifiska, interesanta lieta, kā Dievs ļauj cilvēkiem uztvert informāciju. Draudz arī kā cilvēki jautāja, vai viņiem ir vērts iet, jo viņi to Bībeli tomēr tā nezinu un nepārzina. Tieši šis ir tas brīdis, kurā ieklausīties tajā, ko tad tas pantomīmas meistars grib darīt. Viņš evaņģelizē, viņš sludina. Līdz ar to, lai sludinātu, cilvēks to, ko viņš zina, viņš var ielikt šajā emocijā, šajā kustībā, šajā mīmikā gal galā. Un cilvēks, kurš neko nezina, viņš spējas atvert šīs lietas. Un tā, man liekas, ir tā lielā brīnumainā lieta, kas notiek tieši pantomīmā. Arī šai viesošanās reizē Latvijā mākslinieks pasniegs meistarklases gan profesionāliem aktieriem un režisoriem, gan amatieru māksliniekiem. Viņam būs arī tikšanās ar daktariem klauniem, kas ikdienā iepriecina bērnu slimnīcā. Tas ir labi, ka meistarklases apmeklēs cilvēki, kas saistīti ar skatu. Man patīk ar viņiem dalīties ar savu mīmu pieredzi, jo dažreiz mēs aizmirstam klusumu, žestus un kustības. Mēs tik ļoti koncentrējamies uz vārdiem. Es vēlos viņiem dot arī citu rīku, kā lietot rokas, kā lietot klusumu, acis un kustību. Un bieži vien tā var pateikt daudz vairāk nekā ar vārdiem. Tā sadarbība ir iesākusies, un līdz šim tas notiek ļoti regulāri. Ik pa 2-3 gadiem viņš ir Latvijā, un ir atkal kādi kolektīvi, kas viņu aicina un vēlās redzēt uz meistarklasēm, jo aktieri ir tiešām sajūsmināti par to, ka par šādu te arī ne tikai tādu pieredzes apmaiņu, bet arī ļoti augsta līmeņa kursiem, tālāk izglītību, kas ir tādā radošā aktiera darbā arī ļoti būtiski. Un tāpat tās arī ir cilvēki, jauga jaunas paaudzes, un cilvēki ir Latvijā gatavi nākt uz tām izrādēm un redzēt kaut ko tādu, kas būtībā līdzvērtīgs nav nekas Latvijā, Latvijas teātra vidē. Vēl šonedēļ būs izrādes Jelgavā, Rēzeknē un Rīgā. Ieva Benefelda, Lanspēršavicis, Kronas televīzija.